Jā, es braucu ar mašīnu, un mašīna man ir brīvības sajūta, jo tenī, nu, es nevaru staigāt, bet tas ir tiekāp mašīnā, tu esi tāds pats kā citi. Un neviens nezin, ka tur otrā mašīnā traku blondīne pārvietojas ratiņkrēslā un vēl pie sarknās gaismas. Tas notika 2012. gadā, maijs tas bija, es cietu autoavārijā, kur pēc tam ar daktera palīdzību līdz galam viss notikās, neiedziļināsimies sīkumos, man ir muguras trauma. Daļēji muguras trauma ar muguras smadzeņu bojājumu. Tā kā. Un, man apmēram vajadzēja 2 gadus, lai vispār saprastu, ka var dzīvot. Sports arī tas, ka mani vienmēr izvilka no kaut kādām tām situācijām, kas man dzīvē ir noticis. Mammas zaudēšana, pēc tam mās liktenīgā avārija un gandrīz arī zane. Pazaudēt bija ļoti grūti, tā kā sports bija tas, ka es varēju no ikdienas atslēgties. Tā kā sports man ir visu mūžu vilcies līdzi un teikšu, laikam man ir kaut kāds talants, tā disciplīna, protams, tas ir pašam jāatrod un jāsaprot, kur ir tā disciplīna, bet nē, sports laikam ir man dzīve, bez tā. Es nevaru iedomāties savu dzīvi un arī pateicoties tam, es laikam esmu izlīdzis no visiem tādiem grūtiem dzīvēm. Jo visiem liekas, kad es aiziešu tur, apsēdīšos, uzmetīšu un būs uzreiz zelta medaļa, bet nu, tā tas nav. Te ir, kā jāsaka, jāmučī visu laiku. Tāds īsumā ir divkārtējās paralimpiskās čempiones Dianas Krūmiņas stāsts. Latvijas paralimpiskajā izlasē katrs sportista stāsts ir viens par otru sarežģītāks, bet vienojošais elements, kas palīdzējis tikt ārā no bedres, ir parasports. Dianai no bedres bija jāizlien arī Parīzē. 4. Vieta diska mešanā bija vilšanās. Pēc tās Diāna ieslēdzās istabā, izraudājās, bet pēc tam bija atpakaļ. Šķēpa mešanā jau ar pirmo metienu olimpiskais rekords un zelta medaļa. Sajūtas ir divējādas noteikti. Ir rūgtuma pēcgarša un ir tāda uzvara un smaga darba atalgojums. Ir fantastiskas sajūtas to himnu dzirdēt. Bet, nu, es saku, pagaidām, tā kā kausi, zini, tā lēkā, vienu brīdi ir baigi forši, otru brīdi tu sāc domāt, nu, taču diskā arī varēja būt, bet, nu, labi, kā ir tā, tad ir uz ko tiekties. Noteikti gribu pateikt lielu paldies zirga īpašniecei, Irīnai Andrusē, jo šis fantastisks zirgs, un tā ir liela veiksme Rihardam, ka viņai dod iespēju ar viņu startēt, tā ka mēs visa komanda viņai ļoti pateicamies. Rihards ir izcils piemērs tam, ka nav nekā nesasniedzama. Var sasniegt visu ar darbu, ar atbalstu, ar komandu, ar nepārtrauktu citu ticību sev, var sasniegt visu. Rihards Snikus Versaļas pils pakājai demonstrēja karalisku sniegumu, zelts gan obligātajā, gan brīvā stila iejādē. Izcilais sniegums kopā ar King of the Dance ir iespējams pateicoties izcilajai komandai. No trenerēm, vetārsta, šofera, kalēja līdz pat grūmam. Grūms ir zirga kopējs tieši sacensībās. Karīna Krauze šos pienākumus veic izcili un Kingu pazīst ļoti labi. Franč turpina klanīties, kā mūs ierauga. jā, viņi mums ir lieli fani. Kā, jā, ir forši. Jā. Burkāni viņam ļoti garšo. Burkānus viņš dievina. Mums ir jāiziet uz veikalu pakaļ burkāni. Sudraba krāsa, ļoti skaista krāsa. Un šeit ir gabaliņš no Eifeļa torņa, ja, un kur es vedīšu uz Latviju. Aigars Apinis pie paralimpiskajiem burkāniem jeb medaļas tika jau 10. reizi. Diska mešanā Aigars piekāpās tikai Šrilankas izcelsmes itālim Rigivanam Ganeša Murtijam. Pirms pusgada viņš disku meta 14 metru tālu, bet Parīzē uzstādīja jaunu pasaules rekordu – 27,06 metri. Lai skatās starptautiskā paralimpiskā komiteja, bet man liekas, ka te nedaudz notiekas kaut kādi vienkārši jau tāda noteikts disciplīnas vai grupas graušana, nu, es domāju, ka viņi pievērsīs uzmanību. Tā nav pirmā reize. Tas, godīgi sakot, šajā situācijā nav pareizi, ja? Viņš neatbilst šajai klasei, kas ir, ja? Šis sportists, nu, viņa sniegums neatbilda. Viņš izmeto disku, palika šādi te, tā kā ķermenī uz priekšu. 52. klase ir grupa, kurā ir cilvēki ar kakla traumu. Līdz ar to viņiem vēdera presas muskuļi nav. Un cilvēks nevar nosēdēt taisni bez atzveltnītes, vēl priekš saliecies nu, nekādā gadījumā.
ja viņam nav vēdera preses muskuļi vai muguras muskuļi, ja, vai sānu muskuļi. Līdz ar to viņam noteikti tur ir kaut kāds muskuļu korpus, kas uzreiz parāda, ka viņš nav atbilstošs šai klasē. Sandra Rozenštoka ir viena no 40 para vieglatlētikas sporta klasifikatoriem. Tas ir brīvprātīgs darbs un dažkārt šos speciālistus mēģina apmānīt. Tā ir tāda smalka robeža. Nesaka, ka cilvēks ir tā kā pilnīgi vesels, bet ir jābūt noteiktam funkcijas traucējumam, lai viņš atbilstu parasportam. Tur viss tiek mērīts līdz milimetram, jo tā klašu robeža ir ļoti, ļoti smalka. Sportistu klasifikācijas kļūdas ir lielākā ēna parasportā. Tās dēļ cieta Aigars Apinis, bet kopumā… Parasporta svētki šeit Parīzē pavisam noteikti izdevās sacensības. Klātienē vēroja 3 miljonu cilvēku. Turklāt visās 22 sporta veidus varēja vērot tiešajās translācijās. Sporta svētkus šeit Parīzē kopā ar jums vēroja Matīs Timofejevs un Normunds Paulovskis, Latvijas televīzija no Parīzes, Francijā.